14. februārī Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejā atklāta Ilonas Līnartes Rūžas, Daces Pudānes un Romalda Gibovska kopistāde 18+1 paralēle. Trīs spilgtie mākslinieki jau vairāk kā 30 gadus veido pamatu Latgales profesionālajai mākslai un mākslas izglītībai Latvijā. Katrs no viņiem devis savu neatkārtojumu ieguldījumu strādājot Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolā Saules skola. Kā vienu no galvenajiem radošo darbu iedvesmas avotiem, autori norāda dabu visā tās dažādībā. Tas izpaužas gan Ilonas Līnartes Rūžas un Daces Pudānes tekstila aplikācijas smalkumā, gan Romalda Gibovska vīrišķīgi brutālajos darbos. Parādās tas cikliskums no Rotko centra atklāšanas brīža līdz šodienai. Tie ir darbi, kas ir tapuši jau arī šī 2002. Gadā. Līdz ar to gribās, lai atnāk un ierauga arī to dažādību, kā mākslinieki mainās, gan es, gan māsa, gan arī to smalkumu, to, ko nu, tā kā gribētos parādīt, ka tekstils var būt ne tikai traumiš, bet arī caurspīdīgs. Šiem baļķiem laikam ir kādi 80-90 gadi. Tas ir fragments no manas meitas vecās mājas. Koksne ir ļoti senatnīga ar savu raksturu. Es vispār cenšos izmantot materiālus, kuriem ir kaut kāds iekšējs saturs, kas arī daudz ko nosaka procesu norisē. Skulptoram bieži gadās tā, ka strādājot ar materiālu, tas it kā pats diktē spēles noteikumus. Sākotnējo ieceri nereti nākas mainīt darba gaitā, pakļaujoties materiālu prasībām. Un tas ir jārespektē. Nedrīkst vardarbīgi izturēt pret to, kam ir vēsele. Liels prieks, kad vienā no centrālajiem muzejiem Daugavpilī ir mūsu personāla izstāde, jo šis gads mums visiem trim ir jubilejas gads. Nu, 18 tas liecina, plus viens dāmām 18 gadi, plus viens Romalds, kurš stāv it kā blakus, bet tomēr tās ir burvīgas paralēles. Mēs strādājam ļoti līdzīgos kompozicionālos laukumos un tikai Romāls, protams, ļoti vīrišķīgi ar sakrālo mākslu un mēs tekstilnieciski ar audumiem, ar aplikācijām. Bet Daugavpils tie ir redzam gandrīz katrā darbā, jo tā ir ainava, pamatā ir ainava. Protams, nosaukumi ir ļoti daudz un ļoti dažādi, bet tās izjūtas un tie ieraudzītie momenti dabā, tas ir arī Daugavpils. Godinot mākslinieku ilggadējo devumu Daugavpils kultūra telpas izveidē, viņiem tika svinīgi pasniegti pašvaldības goda raksti. Man ir patiesi prieks, ka neskatoties uz pandēmiju, mūsu pilsēta mākslinieku radošais gars nav apsīcis, un viņas radošums nesīs jaunus darbu augļus. Un novēlu, lai arī turpmāk Daugavpils sniedz iedvesmu jaunam radošam izpausmēm, un paldies arī Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejiem par iespēju baudīt mūsu pilsētas mākslinieku veikumu. Izstāde būs skatāma līdz 21. aprīlim. Tā darbojas zaļajā režīmā, uzrādot derīgu COVID-19 certifikātu kopā ar personu apliecinošu dokumentu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.